Re, viss ēters ir te! Ja pamatalga nav konkurētspējīga, tad cīņā par darbiniekiem palīgā nāk dažādas piemaksas, lai kopējo atalgojumu līmeni kaut nedaudz pielīdzinātu samaksai privātajā sektorā. Tāda ir ikdiena valsts pārvaldē, taču tas varētu mainīties. Algas kāpt, bet piemaksas izzust. Stāsta Vita Anstrate. Nodarbinātības valsts aģentūrā reģistrētas vairāk nekā 200 vakances sadaļā valsts pārvalde. Darbinieku mainība ir liela, atsevišķās iestādēs gada laikā var nomainīties gandrīz viss kolektīvs. Nevaram runāt par kvalitīvu valsts pārvaldi, ja šeit strādā nepietiekami atalgoti, un tas arī, es teiktu, vienādības zīme motivēti cilvēki. 10 gadus algas valsts pārvaldē tās pašas, kamēr privātajā sektorā atlīdzības aug. Atalgojuma šķēres plānot samazināt, ceļot valsts pārvaldē nodarbināto pamatalgu līdz 80% no privātā sektora atlīdzībām. Mēs konkurējam par vieniem un tiem pašiem cilvēkiem. Un nav jau tik daudz to vadošo amatu, nav tik daudz to augsto ekspertu amatu. Un uz tiem konkurences Latvijas darbaspēka tirgu ir nepietiekami, teiksim tā. Un ja mēs nevaram piedāvāt līdzvērtīgu piedāvājumu, tad mēs arī neesam tie, kas varam izvēlēties šo speciālistus. Papildu naudu šim mērķim nepiešķirs, bet to darīs uz neaizpildīto vakanču likvidēšanas rēķina. Tāpat arī piemaksas, ar kurām līdz šim dāsni centās kompensēt atalgojumu starpību ar privāto sektoru, tagad stipri ierobežos un tās izmaksās kā algu. Atalgojumu publiskajā un privātajā sektorā katru gadu pēta personāla atlases kompānija Fontes. Ekspertu ieskatā reformai būs jēga vien tad, ja valsts pārvalde arī reāli samazinās darbinieku skaitu. Piemēram, vienam darbiniekam uzticot darīt vairāk, darba vieta kļūs vērtīgāka un augs arī atalgojums. Otra lieta ir, ka daudzus amatus pēdējā laikā, jebkurā sektorā, bet darba tirgu redzam, ka aizstāja automatizācija. Ieviešot jaunas programmas, ieviešot kaut vai robotus, kā kurās sektorā, var aizstāt daudzus darbiniekus, kuri līdz šim bija diezgan zem apmaksāti. Lai gan algu celšanai neviens neiebilst, veids, kā tas tiks darīts, arotbiedrību dara piesardzīgu. Ja grib vairāk maksāt, vajag atlaist cilvēks no darba. Atlaist cilvēks no darba, tas nozīmē, ka pārējiem, kas paliks, tiem būs lielāka darba slodze. Piebildīšu, ka jauno atalgojumu sistēmu vēl skatīs valdībā un pēc tam balsos Saima. Vita Anstrate, Dainis Lācis un Krišāns Leitis, Latvijas televīzija.